Re, viss ēters ir te! Turpmāk būs par vienu ministra portfeli vairāk. Saima šodien atbalstīja klimata un enerģētikas ministrijas izveidi un ministra biedru amatu ieviešanu vairākās ministrijās. Grozījuma pieņemšana Saimā noritēja ar domstarpībām, opozīcijai pārmetot, ka netiek ievērot Saimas kārtības rullis un izskatīšanai tiek virzīti grozījumi, kurus iepriekš noraidīja Saimas juridiskā komisija. Un plašāk Madaras Līcītes reportāžā no Saimas. Saeimas juridiskā komisija, kurā balsu vairākums ir opozīcijai, šonadēļ lēma, ka grozījumi likumos, kuri paredz izveidot klimatu un enerģētikas ministriju un ministru biedru amatus nav atbalstām un virzām izskatīšanai Saeimas sēdē. Tiešākā Saeima jau pirms nedēļas bija lēmusi, ka projekti jāskata šodien, juridiskās komisijas vadītājs Andrejs Judins nelūdz tos izslēgt no Saeimas darba kārtības, izpelnoties opozīcijas pārmetumus. Saeimas kārtības rūlis tomēr paredz vienu lietu. Ja atbildīgā komisija nav virzījusi šo likuma projektu uz otro lasījumu, tad juridiskās komisijas priekšsēdētājam nebija tiesības šo tabulu virzīt uz otro lasījumu. Ja ir noteikts datums un Saeimas deputātu vairākums šeit jau pilnajā sastāvā to lemj, tad šim likuma projektam ir jāatrodas iepriekš lemtajā datumā Saeimas plenārsēdē. Opozīcijas kritika izpilnījās gan jaunas ministrijas veidošana, gan ministru biedru ieviešana. Debatēs par ministra biedru amatiem, opozīcija pauda viedokli, ka šie amati tiek veidoti konkrētiem cilvēkiem. Savukārt, ja tiks izveidota jauna ministrija, nodalot no ekonomikas ministrijas enerģētikas jomu, tad ekonomikas ministrijā nekas vairs pāri nepaliks. Es pēc būtības to enerģētikas ministru būtu gatavs atbalstīt, ja ir reformas, bet es neredzu nevienu piedāvājumu. Par likuma grozījumu pieņemšanu balsoja topošās koalīcijas partijas – Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība un apvienotā saraksta pārstāvji. Opozīcijas soli grozījumu pieņemšanu apstrīdēts Satversmes tiesā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.